kuru pazīstu jau vairāk nekā 20 gadus. Cilvēku, kura ir profesionāli palīdzējusi tajā laikā, kad es pirmo reizi sāku aktīvi nopietni nodarboties ar politiku. Cilvēks, kas ir bijis daudzos procesos, bet nedaudz aizkulisēs, ir strādājis ar premjeriem, ar prezidentiem, ieņēmis daudz citus amatus un palīdzējis, lai tie cilvēki, kur viņa profesionāli pilda savus pienākumus, lai viņi justos komfortabli. Cilvēks, kurš ar savu profesionalitāti iedvesa mieru tajos cilvēkos, kas bija viņai blakus, tieši viņai blakus. Jo ļoti bieži, tad, kad runātājiem iedod sagatavot runu, un viņš viņu vienkārši nolasa, un galvenais uzdevums nepārteikties, tad tā tas, diemžēl, šodien politikā bieži notiek. Bet cilvēks, kurš spēja palīdzēt cilvēkiem tiešām atteikties varbūt no šīm ierakstītām runām un pateikt kaut ko no sirds. Un tā ir sanācis, ka šis cilvēks vēl pavisam nesen savu dzīvi nebija saistījis ar politiku, pat nebija sapņi tādi, ka kādreiz nonāks politikā, bet viss notika ļoti ātri un strauji. Un tad, kad viss bija noticis un mēs satikāmies, vispār mēs vienojamies par sadarbību jau pirmās tikšanās reizē, jo mēs viens otru pazinām, bet sen nebijām komunicējuši tādā ikdienā. Bet tas, ko es vēlos teikt, raksturojot šo cilvēku, neskatoties to, ka cilvēks godprātīgi profesionāli strādājis visu savu mūžu, kāds kretīns, kāds idiots pasaka, ka viņi nav profesionāli. Un tāds cilvēks šodien ieņem amatu. Un kā jau šodien soctīklos pat tiek teikts, ka ir visādi irkļi saradušies. Visādi irkļi, ja tas jau ir lama vārds. Cilvēks, kurš pateica, ka Līga Krapāne, kura parakstīja vēstuli ar jautājumu augstākām amatpersonām kopā ar 150 citiem sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem, uzdeva jautājumus par vakcinācijas procesu, par to drošumu, ja, viņai tika uzteikts darbs. Tāpat kā tagad tiek uzteikts darbs skolotājiem, kur atsakās vakcinēties, policistiem, citiem valsts iestādēs strādājošiem. Man bija pirms pāris dienām tikšanās ar cilvēku, kas ir atbraucis no Amerikas, un teica, ziniet, Amerikā pat nav tādi ierobežojumi, tādi kādi Latvijā. Saka, bija pazemojoši, gribēja ar bērnu aiziet cilvēks paēst uz lido, tepat krasta ielā, un viņi saka, nē, nav iespējams. Nu, principā, visas tās vietas restorāni, nu, mēs esam nonākuši līdz absurdam, ka tie, kas ir savakcinējušies, viņi tagad jāpasargā. Un, ziniet, bija tas kādreiz tas laiks, kad bija tas kungu gals un kalpu gals. Ja kādreiz bija latvieši pret nelatviešiem, tagad vakcinētie pret nevakcinētiem. Un tie, kas apšauba un uzdot jautājumu, viņi uzreiz tiek sodīti atlaist no darba. A kā to var atlaist cilvēku, kas profesionāli strādā? Tad viņš ir jāapmelo. Ir jāpasaka, ka viņš kaut ko vēl ir citu izdarījis. Un savu tādu apmelošanu ir izgājusi tieši Līga Krapāne. Un es uzskatu, ka tie cilvēki, kas izradzēti, kas grib tagad tajā kungu galā sēdēt smalkos restorānos, jūs tur kaut kur ārā parkā uz soliņa un tā tālāk, šis pazemojums, caur ko tagad iet Latvijas tauta, viņš ir jāizbeidz. Un patreiz Līga Krapāne, pēc tam, kad pieņēma lēmumu pievienoties, un viņa paskaidros, kāpēc viņa nolēma, un arī paskaidros jums klātesošiem, par ko tad īsti viņu atlaida, tas, kas notika, tie cilvēki, kas ir apkārt, visi bija šokā, jo viņi nesaprata, ka tiešām labāko darbinieci, profesionāli, kas ir strādājis tik daudz augstos amatos, var atlaist par to, ka viņi parakstīja vienu vēstuli valsts augstākām amatpersonām. Mēs brīnamies, kas notiek Baltkrievijā, mēs brīnamies, kas notiek citās valstīs, kur mēs saucam diktatūras, ja? Mēs dzīvojam diktatūrā, un es domāju, ka Līga Krapāne reāli šodien ir kļuvusi par Latvijas seju, visu to seju, kuri ir represēti. Tātad šodien oficiālais status šiem cilvēkiem ir tiešām represēti, jo viņiem daļ savas pārliecības, jeb tāpēc, ka viņi atsakās vakcinēties, ir jāatstāja darbs, par to, ka viņi kaut ko nepareizi pasaka, viņiem jāatstāja darbs, kad Līgai būs šis karoks jānes un jāpārstāv visu to cilvēku sāpes un bēdas, kuras citi cilvēki viņu ģimenes piedzīvo.
Bet atgriezties politikā ar vienu jautājumu, kad es būšu aizstāvu visiem tiem pārējiem cilvēkiem, tā, tas nebūtu pareizi un tas nebūtu arī profesionāli izejot no tām zināšanām, kas ir līgai. Un tāpēc mēs šodien oficiāli gribam nominēt līgu amatam nākamajā ministru kabinetā, nozari, kura arī ir saskārusies ar lielām represijām, nozarei, kurā daudzi cilvēki ir pazaudējuši darbu, pēc tam, kad cilvēki atradās ilgu laiku bez darba dīkstāvē, viņiem vēl pateica, ka viņiem jāmaksā lielāki nodokļi, kā jūs zināt, no 1. jūlija tika palielināti nodokļi, tika principā likvidēti mikrouzņēmumi, tika aizliegts saņemt autora atlīdzības un tā tālāk, un tā joprojām, tāda tā ir kultūras nozare. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Līga būs viena no labākajām Latvijas kultūras ministriem. Līga, lūdzu! Labdien visiem vēlreiz! Ir baigi jocīgi, jo vienmēr ir doti padomi, kā runāt, kā uzstāties, palīdzēt, rakstīt runas, bet tad, kad ir jānāk pašam uz skatuves un jārunā, tas nav viegli. Paldies, Ainār, par pieteikumu. Un sākšu savu uzrunu, centīšos īsi, bet koncentrēt. Sākšu ar milzīgu paldies visiem, kas mani atbalstīja šajos divos mēnešos, kas lielā mērā tiešām pārvērtās par murgu, nekā savādāk es to nevaru nosaukt. Es saņēmu fantastisku atbalstu sociālajos tīklos. Sen nesastapti cilvēki, pilnīgi nepazīstami cilvēki man rakstīja, zvanīja, piedāvāja savu palīdzību. Milzīgs paldies jums visiem par to. Un šīs lielais atbalsts man patiesībā ir kā avants, kā uzdevums, kāpēc man pat šobrīd nav tiesību teikt nē, es strādāšu kaut kur, atradīšu darbiņu piārā, strādāšu mierīgi maliņā, un viss būs labi. Man nav tādu tiesību, jo es jūtu, ka aiz manas muguras stāv armija labā nozīmē. Vēlreiz paldies jums par to. Un runājot par to, kādēļ es esmu šeit šajā komandā. Jā, Ainārs pareizi teica, pirmajā sarunā konceptuāli es piekritu, es gan viņam teicu, es bišķi padomāšu, bet ziniet, kas man iedvesmoja, es pat nezināju, ka pie viņa ir Jūlijs Ķipaņenko, un viņš man viņu nosauca, viņš saka, un manā komandā ir Jūlijs Ķipaņenko, man vairāk argumentus nevajadzēja, bet es vēlreiz uzsveru, ka tie cilvēki, ar kuriem mēs esam kopā šobrīd komandā, mani iedvesmoja, jo viņi ir drosmīgi cilvēki. Tie pat tiešām ir drosmīgi cilvēki, jo es zinu, ka viegli mums nebūs. Pilnīgi noteikti nē. Mūs lamās zākās, mums būs jābūt ļoti, ļoti gudriem un dod Dievs mums tādiem būt. Es gribēju lasīt citātu, bet nelasīšu, pārstāstīšu saviem vārdiem. Vēsturnieks Harijs Tumans, kurš man ir domu autoritāte, nesen bija viņa intervija. Viņš, starp citu, arī ir viens no tiem cilvēkiem, kas bija spiest zaudēt darbu kultūras akadēmijā tieši dēļ saviem uzskatiem, bet viņš savā nesenajā intervijā brīdināja, ka pasauli globāli pārņem nepieciešamība un vēlme izveidot paklausīgu cilvēku baru, kuri ir bailīgi, kurus interesē principā tikai komforta zona un kuri nerunā pretī un ka pasauli tuvojas tādējādi katastrofai. Un to nedrīkst pieļaut. Un ja nebūs cilvēki, kas stāvēs tam pretīm, tad tā tas arī izvērtīsies. Tieši tāpēc mēs esam šeit visi sastapušies, un tieši tāpēc mēs iesam uz priekšu, jā, ir gads, un kā jau es teicu, viņš nebūs viegls, bet mums visiem tā ir misija. Es patiesībā to uztveru kā misiju. Par kultūras jomu runājot, jā, varētu būt jautājums, kāda man saikne, mazliet saikni ir bijusi, es esmu beigusi Tautas kinoaktieru studiju, un mani pedagogi ir bijuši izcilākie Latvijas teātra pedagogi, Arnolds Liniņš, Ērika Ferda, Aina Matīsa, arī Pēteris Krilovs, Anna Ežvertiņa. Tā kā man ir bijusi arī iespēja studēt šo te aktieru profesiju, kā es to saku, es esmu aktrise ar vidējo izglītību,
ar izciliem šī brīža Latvijas skatuves māksliniekiem. Tas tāds īss skits par mani. Un pirms šīs uzstāšanās es centos sastapties ar cilvēkiem no kultūras jomas, lai es saprastu, kas viņiem sāp. Protams, ar dažiem es nepaspēju ar daudziem, bet es ceru, ka es varēšu un ka ar mani gribēs runāt daudzi. Un lai noskaidrotu, kas viņiem tiešām sāp, tā pirmā lieta, ko minēja Ainārs, ir nodokļu likumdošanas izmaiņas no 1. jūlija, kas ļoti lielu triecienu ir devusi tieši autoriem, māksliniekiem autoriem. Vienkārši sakot, viņiem ir jāpārtop par uzņēmējiem, jādibina sijas un vai arī jāiet pie kāda strādāt, jo kā autors, kā šķira, faktiski tiek iznīcināts. Šie cilvēki gāja tikties ar finanšu ministrijas vadību, viņi gāja diskutēt, jūs domājat, ka viņos ieklausījās. Šajās diskusijās blakus sēdēja arī kultūras ministrs, viņus nedzirdēja. Vēl jau vairāk, kas man liekas cinisma augstākā pakāpe, ka šos cilvēkus viena ļoti augsta valsts amatpersona nosauca par ieklausieties. Hobiju pašnodarbinātie, ja? Tātad tēlnieki, gleznotāji, viņiem tas ir tāds hobijs, viņi ir pašnodarbinātie. Šis ir viens jautājums, kas ir ļoti aktuāls un par kuru ir jāiestājās autoru pusē, un es esmu gatava to darīt. Tad vēl otrs, kas ir ļoti sāpīgi, ir tieši runājot par dziesmasvētkiem. Dziesmasvētki ir process, kā mēs zinām, tā ir vesela mūsu tautas dzīves sastāvdaļa. Tas, kas notika šobrīd rīkojot skolēnu dziesmasvētkus, manuprāt, tas bija šī procesa piesmiešana vārdu vistiešākajā nozīmē. Ko tas mazais bērns, kurš jau tā ir gadu nosēdējis ieslodzīts mājās pie datora, bez jebkādām nodarbībām, iespējām satikties ar vienaudžiem, ko viņš no šīta dziesmasvētku procesa stāvot un mājot kādām kundzēm, kas pabrauc garām Latvijas pilsētā, ko viņš no tā ieguva un saprata, kas ir dziesmasvētki. Tieši neko. Tas, ko es vēl gribētu uzsvērt visu cieņu skatos māksliniekiem, kur izturēja šo ļoti, ļoti smago posmu, ka tev ir jāspēlē izrāde bez skatītājiem, tev ir jāmuzicē bez skatītājiem, tas ir nežēlīgi, jo skatūs māksliniekam sinerģija ar skatītāju ir pats galvenais, tas viss tika atņemts. Jā, šobrīd atgriežās un teātri un koncertu zāles strādā ar pilnu jaudu, bet, kā jau Ainārs teica, ir šīta dalīšana, jeb šo atļaušos teikt segregācija. Kāpēc cilvēki, kuriem nav šīta darbspējīgā, tā viņa sauc sertifikāti, ja? Kāpēc viņiem ir jāklausās, piemēram, Iveta Apkalna, kura muzicē Dzintaru pludmalē kaut kur mežā, kaut kur krūmos, jo viņi ir bīstami. Viņi taču nav vakcinēti. Šajā gadījumā izeja var būt pilnīgi vienkārši šie te testi un ļaujiet cilvēkiem un nedaliet viņus. Šī pieeja man arī nav pieņemama pilnīgi noteikti. Un pēdējais, ko es gribēju uzsvērt par kultūru, tieši 20 gadus atpakaļ, augustā, bija fantastiskie svētki Rīgai 800, kas bija ne tikai Rīgas svētki, bet tie bija visas Latvijas svētki. Un tā pacilātība, tā sajūta, kas toreiz bija tā vienotība, ir fantastiska, un es ļoti ceru, ka mums izdosies to atgriezt, un ka šādi svētki vēl būs, bet tieši Rīgai 800 sakarā es gribu pateikt lielu, lielu paldies Ingūnai Rībanai, kurai pateicoties vispār šāds te notikums varēja būt un cilvēkus priecēt. Noteikti būšu priecīgi, ja pie manīm versīsies mākslas, kultūras cilvēki, un mēs atradīsim, vienmēr atradīsim kopsaucēju, un es ļoti, ļoti ieklausīšos viņos, kā jau es tagad arī to daru. Un vēl pēdējais no Harija Tumana, ko es arī gribēju nolasīt, bet es tagad pārstāstīšu citātu, ka no šīs intervijas, ka mēs visi esam atbildīgi Dieva un savā priekšā par to, kādu valsti mēs veidojam un kādu mēs to atstāsim saviem bērniem un mazbērniem. Un šīs atbildības dēļ es šeit stāvu un stāvēšu līdzās saviem kolēģiem. Paldies! Paldies Līgai! Kultūra tā ir nozare, kura ļoti bieži domā, ka tā ir tā, kas apēd visvairāk naudas. Bet patiesībā tā ir vislielākā kļūda, ko daudz cilvēki nesaprot.
Jo kultūra ir tas, kas pelna. Kultūra ir tas, kas dod ienākumus. Uz Rīgu, kāpēc cilvēki brauc turisti? Kas tad īpaši Rīgā ir Jūgendstils? Tie ir mūsu muzeji. Tā ir kultūra vēsturiskā vide. Cilvēki brauc uz tām vietām, kur ir ko apskatīt. Ja nav kultūras, tad nav arī biznesa. Un es domāju, ka šodien mums jādara viss iespējamais, lai tieši kultūra būtu viens no tiem stūrakmeņiem, kas palīdz attīstīties Latvijas ekonomikai. Mums jāpanāk, lai uz Latviju brauktu turisti no visas pasaules. Līdz ar to Latvijā jāorganizē pasaules līmeņa pasākumi, izstādes, koncerti un daudz kas cits, lai mēs būtu uz šīs pasaules turisma kartes. Jo turisms ir viens no lielākajiem ienākuma avotiem lielām pasaules valstīm, pilsētām. Vai tā ir New Yorka, Parīze, Londona. Tādu pilsētu ir ļoti daudz. Ja nebūtu tur tādi objekti, kurus būtu vērts apskatīties, ja nebūtu šīs izstādes, cilvēki nebraukt. Un man ir gandarījums, ka nākamais kultūras ministrs būs ar to redzējumu, kā attīstīties valstī. Nu, jūs piekritiet, nevar būt par ministru cilvēks tikai tāpēc, ka viņš vienkārši ir labs mūziķis un labs cilvēks, kā tas šodien esošais ministrs ir ļoti jauks. Ir ļoti jauks cilvēks, bet viņš nav vadījis, viņam nav šī harizma un redzējums, un līdz ar to šis ir atkal tas saucamais neizmantoto iespēju laiks, tāpēc man ir tiešām liels prieks, ka Līga Krapāne piekrita kandidēt un kļūt par nākamo kultūras ministri, un esmu pilnīgi pārliecināts, ka kultūras cilvēki ir tie, kas gaida spēcīgu ministru, kuram ir mugurkauls un vīzija, kā attīstīt šo biznesa nozari, jo kultūra var nodrošināt lielus ienākumus, lieli ienākumi nodrošinās vairāk nodokļus, un vairāk nodokļu mums dos iespēju palielināt algas ne tikai valsts sektorā strādājušiem, bet arī pensionāriem. Tā kā kultūra ir jākļūst par lietu, ko mēs eksportējam, un es domāju, ka Līga to palīdzēs mums nodrošināt. Paldies tev, Līga! Paldies!